Alīna Matvejeva un Raitis Lācis skaistuma konkursa 10 finālistu starpā izcīnēja titulu Miss un Mister Rēzekne 2014. Finālisti atzīst, ir prieks un gandarījums par paveikto un sasniegto. Lai gan tituls nu pat iegūts, Alīna atzīst, kroņa smagumu var jau just. Vēl pagaidām nevar to sajust un liekas, ka tas tā kā sapnis tāds apmēram, jo nu, mēs tiešām, man liekas, ka mēs visi bijām pelnījuši uzvarēt un tiešām nevarēja saprast, kurš uzvarēs. Sajūtas ir vēl nesaprotamas, jā, neaprakstāmas, vēl nevar tā īsti vēl saprast, kas notiek. Dalībnieku priekšnesums vērtēja ne tikai kompetente žūrija, kura sastāvā bija pat divas skaistuma karalienes, bet punkti dalībniekiem tika piešķirti visas atlases periodā. Turklāt arī skatītāji izvēlēja savu simpātiju Alīnu Matvejevu un Rolandu Rumaku, kuri papildus ieguva 100 eiro naudas balvu. Žūrija atzīst, titulēt nācies labākos no labākajiem. Manuprāt, ļoti svarīgi, ka šie cilvēki ir gatavi kalpot savai pilsētai. Un viņi tiešām gatavi šo titulu atstrādāt, nu tā rūpīgi sakot, tāda veida, ka popularizēt pilsētu un palielināt pilsētas pievilcību. Manuprāt, tas ir brīnišķīgi. Man bija viegli, ja es pat tas piedalīsies divos lielos konkursos ārzemēs, Miss Universe un Miss Globe, un es zinu, kā tas ir būt skatuvs. Līdz ar to es zinu, ko vērtēt un ko ņem vērā pārējo žūrijas locekļi. Konkursa finālā talentu priekšnesumos varēja novērtēt jauniešu sniegumus, kuram viņi gatavojās 2 mēnešus. Šajā laikā tika uzlabota viņu fiziskā forma, apgūtas deju horeogrāfijas, kā arī sevis pasniegšanas veids. Toms Sandors ar deju, kurai pats veidis horeogrāfiju, ieguva Misters talents titulu. Skaistuma konkursa dalībnieki neatstāja vienaldzīgi nevienu pasākumu apmeklētāju. Bija ļoti grūti nosēdēt 4 stundas, bet es tās pavadīju ar patiku. Jaunatne ir brīnišķīgi, bet skaista jaunatne, tas ir burvīgi. Mani pārņēma lepnums ne tikai par manu dēlu, kurš piedalījās, bet arī par visu pilsētu. Lielisks notikums. Vienvārds sakot, paldies! Gluži kā Miss un Misters Rēzekne, arī vicemis Rēzekne 2014 Elīna Fjodorova atzīst. Šis bija pirmais pakāpiens un plāno piedalīties skaistuma konkursos arī turpmāk. Nākotnē es vēlētos turpināt arī pilnveidoties šajā jomā tieši skaistuma konkursos. Labprāt piedalīšos arī ārvalstu skaistuma konkursos, tā kā es gribu tikai turpināt. Tas iedeva man daudz ko, iedeva pārliecību sevi, es izmainīju pilnīgi savu uzturu, savu dzīvesveidu, sāku nodarboties ar sportu un rūpēties arī par savu skaistumu pavisam savādāk nekā agrāk. Kristīna Viļņuma konkursu rīko jau 3. Gadu. Ar katru gadu tas kļūst aizvien grandiozāks, kur viens no lielākajiem ieguvumiem ir kultūras dzīves papildinājums. Pirmkārt, attīsta kultūras līmeni Rēzeknē. Tas ir viens un ļoti nozīmīgs faktors. Otra lieta ir tas, ka mēs ar šo konkursa palīdzību mēģinam realizēt jauniešu sapni, dot viņiem iespēju nest dzimtās pilsētas Rēzekne vārdu tālāk pasaulē, ar ko viņi arī ļoti veiksmīgi tiek galā. Jau septembrī Alīna Matvejeva dosies uz starptautisko konkursu Princess of the Globe 2014, kā arī Latvijas starptautiskā konkursā pārstāvē dosies Raitis Lācis.